Mēs atbraucam uz foršākajām mājām Latvijā, uz RFS mājā, mājvietu, LNK sporta parku. Pagaidām ziema, durvis varā. Šodien futbola klubs RFS dosies ciemos pie 24 bērniem, lai iepriecinātu tos Ziemassvārkos. Šeit varam atrast gan ukulele, gan RFS spēlētāju kreklus, gan sintezatoru, mikrofonu un daudz ko citu. Un jā, un šodien kopā ar mums dosies RFS un Latvijas izlases spēlētājs Artūrs Juzins. Jā, tikko savācām Noru un tagad dodamies uz Sarkandaugavu. Čau, Noru! Dodamies uz Sarkandaugavu. Negribu kļūdīties skolas nosaukumā, bet tā ir franču skola, īsāk sakot. Dosimies pie jaunieša, kurš ļoti vēlējās Pāvela Štembora kreklu. Un mēs viņam esam sagādājuši pat ar visu konferences līgas logo oficiālo spēļu kreklu. Tā kā dodamies iemos. Mums sveiciens tev svētkos no mūsu kluba, no Pāvela Štenbora. Nobildēsimies. Nu, priecīgs svētkus. Atvīrā. Nu, čau. Kā iet? Tev sveiciens. No Elvijas Tugļa. Viņa maika, jā. Nedaudz saldumi un cepuri ziemā balkā. Ņem. Paldies. Sveiciens. Divi, jā. Jūsu meitiņām, jā? Lielas paldies jums. Kāpēc tāda izvēle? Nu, viņiem patīk. Muzikanti? Jā, jā, laikam būs. Labi. Jauni pianistes. Tā. Sveiciens meitiņām, svētkos. Slabu. Raucam uz nākamo Rīgas skolu, šoreiz Rīgas Tēksvītu skola. Skatīsimies, ko ir sagādājis Ziemassvarku vecītis no RFS šoreiz. Ļūtu. Forša skola. Vecis cepurē. A, ne? Nomanīt. Čau. Pie tevis ciemos Artūrs Juzins. Un ir tā, ka mums ir trīs šobrīd izvēles. Mēs tev varam piedāvāt Žaļeiko kreklu, Paniča kreklu vai Varslabāna kreklu. Kur tu labāk gribētu? Paniča kreklu, jā? Jā. Es tev dodu Paniča kreklu. Lūdzu. Cepuru un kaldu. Jā. Arī tev. Jā. Jā. Super. Labam pusēm. Tā. Redziet, cik mēs ļoti labi taimingi jūtam. Mēs tieši tā kā atbraucām un tieši atbraucam skolas meiteni. Viņa ļoti gribēja sportu somu. To mēs arī sagādājām. Protams, kā jau visiem ļoti skaists RFS cepurītis, zila balts un saldumu našķi šajā Ziemassvārkos. Es domāju, našķi, kam negaršo saldumu. Wow. Droši. Oi. Tas, ko tu vēlējies sporta soma un arī saldums un RFS cepurīte, ja? Ziemā vēl siltā kausīm. Atvedām masieri, ja tā to var saukt, es nezinu, kā viņi varēja sauc, muskuļu masieri. Un jā, čāls sportis, laikam nodar, vajadzība ir, tad jau noteikti vajag. Čau. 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 Sveiki. Sveiciens. Čau. Sveiki. No mūsu kluba. Liels paldies. Tad prasīja. Liels paldies. Es esmu ilgi. Paldies, mīši. Čau, tiekamies. Čau. Esam pie Rīgas futbola skolas. Satiksim puisi vārdā Jegors, kuram vēlme šogad bija iegūt jaunus vārtsargu cimdus. Jā, paldies. Čau, mammu. Čau. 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 Iesim iekšā? Jā. Sveiciens, tev dienas sveiktos. Paldies. Tad es tam paskatīšu, es tur iekšā. Jā, nojauši. Magi. Nē. Atstāv. Paga man nā. Jā. Nekas Leģenda.
Tāds vēl nebija parakstīts. Visu labu. Paldies. Mēs atrodamies Jūrmalā, atbraucām pie Ukrainu ģimenītes, kuriem bija viena īpaša pasūtījums, un šorīt no rīta, teikšu godīgi, notika šīs dāvanas vispār gatavošana. 3-gadīgam laikam bērnam vai 2-gadīgam. Tas ir speciāls iššūts RFS logo, jo mums nebija variantu, jo tipogrāfijā mēs īsti nevarējām dabūt, bet bija prasība pēc mīkstas mazas rotēlietas, kuri virsū kāda RFS atribūtika. Hi. Merry Christmas. Hello, yeah. Nice hello. To meet hello. You. Nice to meet you. Hello. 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 Да. То, что заказывал, знаешь, автографы будут на первой игре. На первой игре ты можешь, да. Придешь с мячом? Казалось бы, конечно. Все, Муся, смотри, какая игрушка. Класс. Спасибо. Так. Для себя, да? Класс, творческий диск. Он в ней целый день ходил тогда, и в супермаркете, и на улице, и не снимая. Да, Мотя? Идем, Зай. Идем, фотографию сделаем. Давай, давай, давай. Они в шоке. Просто они тут смотрят. Как? Мы им сказали просто 15 минут назад. Они не знали. Да. Они майки подоставали. Что? Серьезно? Как? Не может быть. Такое бывает. Хорошо, сюрприз удался. Да, очень удался. Спасибо вам большое. Спасибо, вас тоже. Обязательно. Это болельщики ищут все. Давай еще один раз снимем, хотя. Да. Спасибо, спасибо большое. Спасибо, спасибо, пока. Ю-ху! Nu, viss apbūzēs zuģi. Ok, no RFS tev sveicien šajā Ziemassvārkos. Tātad šeit iekšā tas, ko tu vēlējies. Un šeit būs arī RFS cepurīte ziemai. Un šeit tev arī kāds saldumiņš. Tu pats arī futbolu spēlē. Karpe. Jā, un kādā pozīcijā tu spēlē? Pusars. Super, Latvijā vajag daudz pusars, tā kā lai veicās un priecīgi Ziemassvārks, jā? Šeit ir Ziemassvārks, paldies. Davai, čau, čau. RFS piepilda sapņus jau 2. gadu pēc kārtas, un cerams, ka šī kļūs pa katru gadu tradīciju mūsu futbola klubam. Novēlam visiem priecīgus Ziemassvārkus un laimīgu jauno gadu!